Lau, Pauls Piezanis saka, ok, nodokļus apskatījos, viss kārtībā, bet labs piedāvājums no San Jose Sharks. Vajag treneri uz soliņu. Tu nebūsi pat vārtsvaru treneris, tu esi otrais, tu esi leģenda viņiem. Ko tu saki? Es saku, nu, jāskatās, vai tas ir tā vērts. Labi, viņš saka, ir vērts. Es redzu, ka ir vērts, viņi maksā 500 tūkstoši sezonā. Trenerim, tu pats saproti, tāda nauda nekur vairāk nenopērta. Vārts ar treneriem tāda nauda nemaksā. Jā, bet tas ir jau treneris soliņa. Nu, ir šādi vilinājumi noteikti tev pašam. Tu esi pārdomājis, tu esi arī piedalījies. Buffalo gadījums ir skaidrs, ka tu tur biji un strādāji kā vārts ar treneris. Vašingtona, jā, arī tas pats. Nu, tu jau netiesi prom no tā. Nē, nu, piedāvājumi kaut kāda vai varianti vai vispār runas, viņas ik pa brīdim izlec. Nu, bija te viens variants ar Kolumbus savu laiku, bet, nu, nesalikās. Nu, nebija tā vērts. Kolumbus gribēja tā kā Elvim likt palīgos tevi vai? Iespējams, jā, uz to kaut laiku. Kaut kā kalkulēja. Nu, droši vien. Jā. Bet, nu, tas vienkārši nebija tā vērts, jo es esmu tādā posmā dzīvē, kad man ir arī jāizvērtē, ko tas nozīmē ģimenei, bērni, pārvākšanās, termiņš, izmaksas. Nu, tur ir daudz plus un mīnus, un tagad es to skatos tā, ka es uzrakstu veselu listu. Pragmatiski, vai ne? Jo, nu, savus sasniegumus un tos laikam tādus, nu, lielākos panākumus pasaulē. Es jau esmu panācis, varbūt, ka varētu vēl kaut ko pierādīt, bet tas vairs nav vajadzīgs, tas vairs nav tas dzenuls. Tur jābūt visam sabalansētam. Mani ģimene, mani bērni, mani praktiskās lietas, mani seši lopiņu mājās, jā. Ja es braucu uz Ameriku, nu, kas ar viņiem kas notiks? Ar viņiem? Tur ir dažādi punkti, protams, ka viss to var sāorganizēt, jā, bet prioritātes. Līdz ar to, nu, ja būs pareizie cilvēki, jā, ar kuriem es zinu, man būs baigais prieks strādāt. Un attiecīgs arī, nu, teiksim, atlīdzinājums. Jā. Ir vērts. Bet pagaid, bet, nu, ja tas nesaliekās, nu, sorry. Paskatīsimies. Nu, labi. Piedāvā OptiBet. Ar mani pasaklē skatīties pie subscribe un patīk. Nē, pa subscribe es netiek. No.